Raidījumu atbalsta Vella Professionals. Dargie skatītāji, esat sveicināti jaunākajā dzīves pulsā. Pamazām gatavojamies gada sirsnīgākajiem svētkiem. Piparkūku un mandarīnu smaržu, izpušķota eglīte un labi zināmās Ziemassvētku melodijas. Šis ir tikai dažas lietas, kas mums uzburt Ziemassvētku sajūtu. Bet šajā raidījumā Ziemassvētku sajūtu mums palīdzēs uzburt Ieva Bērziņa mūziķi, kur spēlē kādu ļoti īpašu instrumentu ar gaišu skanējumu. Un tā ir arfa. Ievas lielā dzīves aizraušanās ir mūzika. Viņa spēlē ne tikai arfu, bet arī citus instrumentus. Turklāt viņa izpilda ne tikai instrumentālo mūziku, bet arī dzied. Visa Ievas dzīve ir saistīta ar mūziku, jo ikdienā viņa vada arī muzikālās nodarbības pašiem mazākajiem Gārkalnes bēbīšu skoliņā. Tā kā pēc izglītības Ieva ir psiholoģe, tad viņa vada arī meditatīvo dziedāšanu sievietēm, kuru laikā ir iespēja relaksēties un gūt pozitīvas emocijas ar dziesmas palīdzību. Bet tagad gan dodamies ciemos pie Ievas, jo svētku noskaņās viņai ir tapusi arī īpaša Ziemassvētku korāļu programma. Sveika, Ieva! Sveika! Ziemassvētku gaidīšanas un Ziemassvētku noskaņu laiks ir sācies, un mēs esam atbraukuši pie tevis ciemos, jo tu spēlē ļoti skaistu un gaišu instrumentu, un es zinu, ka tu gatavojies arī Ziemassvētku gaidīšanas laikam ar īpašu svētku programmu. Pastāsti mazliet vairāk. Jā, man šī programma, un es viņu jau pirms daudziem gadiem esmu sākusi spēlēt. Sākotnēji es tā bija man īstenībā pirmā programma uz arfas, kuras gribēju iemācīties, man bija mērķis iemācīties labi spēlēt arfu. Un tad es iegādājos notis internetā un spēlēju vienkārši ļoti daudz, un tad es sajūtu, ka ļoti, ļoti smuki izklausās. Un pēc tam es tām notīm aizgāju pie savas kolēģis Sintijas un saku pasties, kāds man skaists notis un spēlēju. Viņa arī atsaucās, un tad mums izveidojas duets, arfa un ģitāra. Un pēkšņi iepazinos arī ar vēsmu, kas izrādās spēlē flautu. Un tad, kad viņa atnāca, tad man likās, es tā kā ir punkts uz i, kad viss ir tā kā pabeigts un ir tieši tā, kā tam ir jābūt, jo tas, kā saka, augstākais grib, lai šīs skaistās dziesmas skan ļoti koši un krāšņi, lai tas nav tikai tā divi instrumenti, bet trīs, jo tur, kur ir trīs, tad jau tas ir lielāks spēks. Plānā ir arī šo te programmu vēl paplašināt, apaudzēt un arī uzstāties kaut kur publiski? Jā, mums repertors ir ļoti plašs, īstenībā ar kaut kādu 50 korāļu Ziemassvētku, ko es visu spēlēju. Un jā, mēs gribētu dalīties šajā spēlēšanas priekā arī ar citiem. Tieši šādu noskaņu mūzika ir tas, kas man patīk, kad nevis kāds dzied, bet ir tieši radīt noskaņu ar stīgām, ar instrumentiem, kad pat ne tās dāvanas, ne kaut kas cits nav tik svarīgs, cik tā, piemēram, noskaņa, ar mūziku, ko ar mūziku var panākt. Kā tu nonāci līdz arfai? Kāds tas ceļš līdz šim instrumentam? Es sākotnēji mācījos klavierus spēlēt, pēc tam man bija ģitāras periods, pēc tam man bija koklas periods. Un pēc tam, pēc daudziem gadiem, es sapratu, ka es tā kā gribētu atsākt klavierus spēlēt, jo tomēr es biju ļoti daudz viņus mācījusies. Bet tad es tā kā domāju, un pēkšņi internetā uzdūros uz arfu.
Un es tā kā iemīlējos tajā skaņā, kad es pēc tam vairs netiku vaļā no tās sajūtas. Un es tur skatījos, pētīju. Un es biju tik arī patīkami pārsteigt, kad ir tādas mazās arfas. Jo man vienmēr likās arfa, tas ir kaut kas tāds milzīgs un smags, nu tā kā nereāls. Bet, kas ieraudzīja, ka ir šīs mazās arfas, tas man uzreiz likās, ka es arī varētu pamēģināt. Un tad es tā kā piepildīju savu sapni. Tikt pie arfas. Spēlēju ne tikai Ziemassvētku dziesmas, man arī paralēli ietikts mācos veidoju romantisko programmu, jo manuprāt arfa ir tāds svinīgu pasākumu instruments un arī terapijas instruments. Viens ir tas, ka viņi izmanto kādās ceremonijās, tie var būt jā, tā kā Ziemassvētki, tie var būt tas, varbūt kāzas, nu dažādi svinīgi notikumi, jo tomēr kā tu saki, tas nav tāds vienkārši instruments. Īstenībā arfa ir tā kā terapijas instruments, daudz kur pasaulē, un ar to dziedina, ir pierādīts zinātiski viņa dziedinošās īpašības. Tā kā es pēc izglītības vispār esmu psihologs. Tas tev vēl tūlis sasaistās, vai ne? Jā, un tas viss man tāpēc kaut kā ir sagājis kopā. Pastāst arī par to, par pārējo, ko tu dari ārpus arfas spēles, jo es zinu, ka ir tavā dzīvē vēl vairāki tādi punkti un ikdienas aktivitātes, ko tu īsteno? Nu, varētu teikt tā, ka man ļoti daudz, kas dzīvē patīk, un es nespēju sevi ielikt vienā kaut kādā rāmītī. Jā, un es nespēju, ja man tas, un man ir viena tuva lieta, ir jā, šī mūzika, kas man viss caurstrāvo visu manu dzīvi, un vēl viena joma man dzīve ir bērni, mazi, tiešām mazie bērni. Es vadu Garkalnē bēbīšu skoliņu. Un tas man neizsakāms prieks, ka es varu katru nedēļu, divreiz nedēļā pat tikties ar maziem bērniem, apmainīties ar viņiem ar enerģiju, ar savām dziesmām. Viņi ir tik priecīgi, tas kaut kāds tāds, nezinu, nepieciešamība. Būtībā mans tāds, es redzu tāds īstākais ceļš, varbūt dzīvē būtu saistīts ar mūzikas terapiju. Un tagad, ko es vadu, tie ir tādi meditatīvi dziedāšanas apļi. Kādreiz sākotnēji sāku ar tautas dziesmu dziedāšanu, tā kā latviešu spēka dziesmas. Man interesē tāda mūzika un dziesmas, kas ietekmē cilvēku pozitīvi. Un tagad es esmu aizrāvusies nevis ar tautas dziesmām, bet ar dažādu pasaules tādām sakrālām dziesmām. Es interesējos pa visu pasauli, ko dzied. Un es dziedu visādās valodās. Un es tā kā mācos, man tas liekas tik interesanti. Ar to es iepazīstu dažādās kultūras un mēģinu izprast citus cilvēkus. Jo manā izpratnē visi tomēr mēs esam saistīti. Un tas ir ļoti interesanti to pētīt. Es organizēju meditatīvo dziedāšanu sievietēm. Lai, jo manuprāt, sievietēm ir daudz svarīgāk nekā vīriešiem šī satikšanās, šī sarunāšanās, pieredzes apmaiņa. Ar šīs dziedāšanas palīdzību mēs mācāmies nomierināties, relaksēties, tā kā apstāties, jo mēs visu laiku skrienam. Ikdienas skrējienā. Jā, un būtībā sajust ieklausīties savā iekšējā balsī un sajust sevi. Paldies, Ieva, ka uzņēmi mūs ciemos. Vēlēsim tev, lai tev izdodas piepildīt savus sapnus un ieceres. Un mūsu nākamā tikšanās reize būs jau Tirdzniecības centrā Valeta, kur mēs sākumā tevi iepazīsim caur trīs dažādām lietām un pēc tam nodosim stilistes Sanitas Spūriņas rokās. Sarunāts. Tikamies. Puķes un talpaugi ir lielisks līdzeklis, kā uzlabot emocionālo veselību. Paskatoties uz tiem, gūstam prieku un palielinās mūsu apmierinātību ar dzīvi. To pierādījuši arī amerikāņu pētnieki, jo ziedi sniedz ne tikai vizuālu un garīgu baudījumu, bet veldzē arī ar savu aromātu. Ieva, mēs esam nonākuši mazajā tirdzniecības centra Valeta ziedu paradīzē. Es zinu, ka katrai sievietē patīk ziedi. Pastāsti, vai tie ir tu arī tev? Ļoti tuvi. Man visu laiku vajag, lai mājās ir svaigi ziedi. Un parasti man vīrs, viņš to zina, un katru sestdienu viņš man arī atved šos ziedus. Un tad, kad man nav gadījumā, tad es noteikti pati braucu un iegādājos. Viens, kas man patīk ļoti, ir, kad ziedi ir podiņos, ja tad viņi ilgāk stāv. Bet ja man ir uzdāvināti griezti ziedi, tad es bieži vien arī veidoju no viņiem dažādas kompozīcijas. Nu, tādas. Skaistas gan ar svecēm, kad salieku ziedus tā, nu skaistulē. Vai tev ir kādi mīļākie ziedi konkrēti? Šķirne? No,
Man ļoti patīk arī rozes, hortenzijas, nu tādi, kas ir kuplāki, krāšņāki un smaržīgi, protams. Man vēl šķiet, ka tieši tas, ka mājā ir šie ziedi, tas kaut kādā veidā palīdz uzlabot tev noskaņojumu. Noteikti. Es esmu laikam arī vizuālists, man vajag, lai ir nu, skaisti. Ziedis arī, manuprāt, ir kaut kas dabisks. Un kad es to skatos, tad mums tāda dzīvība arī mājās. Tas uzlabo arī atmosfēru un sajūtas viennozīmīgi. Svece ir garīgās gaismas simbols un uguns stihijas atspoguļojums mūsu materiālajā pasaulē, un tā ir piemīt liels dziedniecisks spēks. Atkarībā no sveces krāsas mēs piepildām telpu ar dažādu vibrāciju starojumu, turklāt sveču dedzināšana gada tumšajā laikā piepilda māju ar siltuma un mājīguma sajūtu. Jo mēs pamazām tuvojamies gada gaišākiem un sūtākiem svētkiem, kuriem ļoti labi piestāv tā vārta spēle, bet tikpat labi piestāv arī sveču dedzināšana. Pastāsti, vai tev patīk dedzināt sveces? Man ļoti patīk dedzināt sveces, īpaši tumšajā laikā. Piem vasarā es vēl varu iztikt bez svecēm, jo ir saules gaisma, bet līdz ko iestājas rudens, man vienmēr mājā vajag sveces. Un kad īstenībā, kad līdz ko saule noriet arī, kad es aizdedzu mājās svecīt. Vai sveces tu dedzini arī savās šīs meditatīvajās nodarbībās? Arī jā, ļoti daudz, un es bieži vien izvēlos pēc krāsām, pēc attiecīgā pasākuma tematikas. Tam ir nozīme? Jā. Tas ir atkarīgs kādam mērķim ir pasākums, jo arī krāsai piemīt ļoti liels spēks. Un nu, tu var iesaistīt tajā pievienotā pasākuma idejai. Pielāgot. Pielāgot, jā. Un es esmu informēta arī par to, ka tu pat arī šatard lejas svecis. Tas ir tavs hobijs? Tas jau sen ir mans hobijs, jo man vecāki nodarbojas ar bišu kopību, un viņiem ir iespēja man piegādāt īstu bišu vasku. Un es esmu iegādājusies pat ļoti daudz dažādas skaistas silikona formiņas, tādas kā tieši man patīk, īpaši man patīk puķi, ziedu, man ir arī eņģeļu formiņas. Un tad man ļoti liels prieks, ka es varu izliet, izveidot un pēc tam dāvināt Ziemassvētkos citiem pašas radītas dāvanas. Un tā noteikti ir ļoti liela pievienotā vērtība. Sieviete un kleitam savā ziņā ir gandrīz sinonīmi. Šķiet, ka katra sievietes garderobē ir vismaz viena kleita, jo tā lieliski spēj izcelt un pasvītrot sievišķību. Ja jūs skatos, tas starps ir kleitā, tad sievišķīgs garderobas elements. Pastāsti, vai kleits tavā skapī ir bieži sastopams apģērba gabals? Pat pārāk bieži, jo es ļoti bieži izvēlos tieši kleitas, jo tāpēc, kad viņas, manuprāt, ļoti viegli, ir tas, kad viņas nav jākombinē ne ar ko citu. Man ir vienkārši visas reizes jau gatavs, atliek tikai uzvilkt, tad tur apakšā kaut kāds apavs piekombinē, bet jā, kleitas es nēsāju gan ikdienā, gan arī izejot kaut kur, tas man ir tāds top apģērba gabals. Tas būtībā atvieglo tavu ikdienu? Jā, ļoti. Varbūt tev ir kādi mīļākie kleitu toņi, kas arī varbūt ir biežāk sastopami tavā skapī? Nu, man ļoti patīk tumši zils arī. Es iegādājos tumši zilu samta kleitu, tā man ļoti labi izskatījās, bet nu, arī melns izrādās man ļoti labi piestāv. Tas jāstāst arī kāds audums, tas atkarīgs no auduma, no tā persona. Varbūt kaut kas liekas nepiestāv, bet ja ir cits audums, tad bieži nakā, nu, griezums akali izskatās. Tā kā, nu, tā. Man jau šķiet, ka sievietes skapī kleitu nekad nevar būt par daudz, to man tiešām piekrīt, vai ne? Tas gan, jā. Esam jau iepazinuši to trīs dažādām lietām, bet tagad laiks viņu nodot stilistes Sanitas rokās. Sanita Pūriņa, imidža dizainere, stiliste, izglītība ieguvusi Bogomolov Image School un zināšanas regulāri papildina semināros. Dažādos projektos sadarbojas ar stilistiem Latvijā un ārpus tās, veidojot modes skates, fotosesijas un reklāmas video. Piedāvā stila un imidža konsultācijas, skāpja revīziju, palīdz garderobes komplektēšanā un vada meistarklases. Sanitas galvenā prioritāte, veidojot stilu ikvienam klientam, nepazaudēt viņa personību un individualitāti. Sveiki, Jūs! Sveika! Prieks tev satikt! Man arī! Bet esi gatava mūsu šī dienas piedzīvojumam? Viennozīmīgi! Nu, tad stāsti, ko mēs meklēsim? Tā kā es ikdienā ļoti daudz izvēlos kleitas, es no tevis gribētu dzirdēt, kā sakombinēt svārkus, dažādi veidi svārkus ar augšām.
tādas vārdas man vienmēr ir mulsinājuši, jo tāpēc, ka es nezinu kā, un tad man tā kā šoreiz ir tāda iespēja satikt īsti stilistu, tad es gan īsti, jā, kārtīgi stili. Labi, labi, nu tad iesim, skatīsimies, kāds ir veikala piedāvājums. Labi. Es tev parādīšu dažus vārku modeļus, bet es gribu arī teikt to, ka šobrīd tās robežas ir nojaukušās. Ja ikdienas svētku tarps, ja, vienīgi varbūt ir tā atšķirība, ka ikdienā mēs sarežģīto balansējam ar vienkāršo. Respektīvi, ja mēs izvēlamies kaut kādu fases svārkus ar kādu sarežģītā fasonu, tad mēs augšpusē izvēlamies kaut ko vienkāršo. Lūk, šeit ir tādi zīmuļu svārki. Kas ir klasika zīmuļsvārki, man šķiet iestāvība, kur es ievietēju. Svarīgākais atrast tikai pareizo piegriezumu, garumu un svarīgi, lai ir pietiekami blīvs materiāls. Nu, lopam, šeit es tev gribētu piedāvāt vēl vienus svārkus. Tie ir, nu, varētu teikt, divi vienā. Rūtis rudenī ir vienmēr bijuši aktuāls un asimetrija ir interesanta ar to, kā tā parasti aizved skatienu no problēmu zonām. Un arī interesantāku. Jā, un vēl kas ir svarīgi, asimetriski piegriezums vārkos vienmēr kājas izskatīsies slaidāks. Bieži vien tas ir ļoti svarīgi, vai ne? Tā, vēl es jau gribētu piedāvāt aplūkot šādus vārkus arī. Falts flises šobrīd ir aktuāls vēl joprojām, bet šeit interesantā detaļa ir tā, ka flises neiet visapkārt, bet priekšpusē punts ir kā taisnā piegriezumā. Tas arī ir dažreiz svarīgi, un visām sievietēm patīk, kad flises ir visapkārt, ja, un šeit vēl ir kabatas. Varbūt pamēģinam uztaisīt vienu tādu fēnu komplektiņu uz atrokotu sev. Lai notiek. Nu, šis ir ļoti ikdienišs variants, kur var pavisam vienkārši, ja, topiņš ar svārkiem. Un svārki šeit ir ar pogām. Nu, ja ir vajadzīgs tāds pieklājīgāks tēls, tad mēs aizpogājam pogas, bet ja ir vakara ballīte, kafēnīca ar graudzinēm, tad var arī atpogāt vaļā. Un tas ir labi. Šķēlums priekšā vienmēr paslaidina cilvēku. Skatīsimies, šajā veikalā piedāvājums arī ir gana plašs. Piemēram, viena svāra, kuras es tev gribētu piedāvāt, ir tādi ļoti it kā vasarīgie satīmi svārti. Plīvojoši, krītoši. Un, ko es gribu teikt, kad rudens un ziemas sezonā nav jābaidās arī vasaras drēbes ienest. Ja mēs varam papildināt šo ar kādu biezu džemperi. Nu, pamēģināsim vienu komplektiņu izveidot arī ar šiem svārkiem. Labi. Ar šo es tev gribu parādīt, ka šeit ir gan silti, ļoti silti. Gan ērti, komfortabli un sirdšķīgi. Tā ir? Ir, jā. Galvenais silti. Tev nepierastā jaka? Nu jā, tāds tonis es varbūt tā kā tā izvēlētos, bet īstenībā man vajag īstenībā gaišas. Tādas drēbes, tā kā, nu... Jā, protams, jo šeit mēs droši vien skatītos citus apos, tie būtu visticamāk gaišāk, tie karamelkrāsa, zābaki, jā. Tādā brūnā tonī. Jā, kaut ko gaišāku. Jā, un šeit ir idejas, kas tev grib parādīt. Jā, ja mums nav ērti tas, ka tā jaka ir brīva un liekas viss tāds, jā, svārki. Tādi platāki, jā, jaka liela un liekas, es tad ir tādi liela izskatos. Jā, tu var vienkārši sajost. Nu, šobrīd es vienkārši tev idejas parādu ar jostu. Jā, bet piemeklēt arī kādu brūnu jostiņu, jā. Nu, lūk, un viduklīts ir izcelts un liekas ļoti ok. Un šeit arī tas tās, ka šādi tu var ikdienā darboties savās ikdienas vietās iet, jā. Un, piemēram, noņemot jostu, novelkot jaku, atstājot vien
šo bītlinīti, ja? Varbūt paspilkinot šo tēlu ar kādu akcentu, aksesuāru, jā, piemēram, kā kādu košu strādzi matos vai kādu interesantu somiņu. Tu vari doties ar draudziniem uz kafēnīcu vakarā. Ļoti jauki! Nu tā! Paldies! Nu, lūk, mums laiks doties piemeklēt savu komplektu tātad ikdienai. Jā. Nodarbībām. Nodarbības bērniem, jā. Jā, tātad nodarbībām un otru? Otru tādu svinīgāku kādam tādam pasākumam, kurus uzstājos ar savu mūzikas instrumentu. Jā, o, labi. Nu, lūk, šāds ir tavs pirmais... Koktēls, ko es tad esmu piemeklējis, tas ir ikdienai. Kā tu pati jūties? Man patīk. Tā kā man darbs saistīts ar maziem bērniem. Es jūtos tāda, nu, tāda tuva bērniem šādā tarpā. Gaiša. Jā. Un arī svārki man ir tādi kupli. Tas ir ērti. Kustoties. Jā, un man ļoti patīk arī šis sievišķais akcents, kas jā. Ir tā kā viduklis. Jā, un tie zābaki man arī patīk. Tomēr patīk. Tomēr, lai gan sākumā es tā kā domāju, ka es tādas neizvēlētos. Jā. Jo, nu, tā kā man likās tā kā vīrišķīgi, bet šādā kombinācijā es pat viņus uzvilktu. Jā. Šis akcents, ko es tev izvēlējos uzlikt tādu džemperi vienkārši uz pleciem, tas ir brīvi transformējums. Jā. Man vajag siltumiņu uz muguši, tas uzliek, nevajag nolieku malā, brīvi darbojos, ja? Bet šādi šobrīd nesāk džempers ir ļoti aktuāli. Jo ļoti interesanti, kad var pie svārkiem vienkārši tēkrakli piekombinēt, un viņš labi izskatās, tos man neienāk prātā. Nu, lūk, jā, tieši tā, jo kā jau es tev teicu, ja svārki ir sarežģīti, un šie svārki ir sarežģīti piegriezumu un arī, teiksim, rūts, ja? Tad vienkāršojam šo koptēlu ar kaut ko vienkāršu. Tur varētu būt pilnīgi vienkrāsēns brekliņš bez uzraksta. Klau, nu es drusku tā kā baidos, ko tu teiksi par šo? Manuprāt, ļoti drosmīga izvēle. Es pati neuzdrošinātos neko tādu, bet, nu, kādā īpašā pasākumā, kur varētu... Mēs runājam par tādu svinīgas koncerta. Kaut atbilstošā jā. Kaut kādā vidē, jā. Noteikti. Jā. Es varētu cits iepriecināt ar šādu košu tēlu. Jā, bet tu jūties ērti, jo tas tev ir svarīgi spēlējot, piemēram, instrumentu. Ļoti ērti, jā. Jā. Mm-hmm. Jā, šī bija man tāda drusciņa uzdrīkstēšanās. Es zinu, ka tev nu visai patika sākotnēji šis mēpilīts. Es tomēr tā kā uzstāvu to, lai mēs paliekam pie viņa. Paldies, ka tu man tā kā ļāvies. Skatūs, tu drīksti būt košāka. Tu drīksti atļauties vairāk. Tāpēc, ka tu esi pa gabalu, tad tev drīksti būt gan make-ups košāks, gan apģērbs košāks, gan arī rotaslietas. Jā, protams, ikdienā tu tā nesteigāsi, bet koncertā esi drosmīga un uzdrīksties. Ņemšu vērā. Paldies! Skatos, ka esat atkal paveikuši ļoti labu darbiņu. Jā, mēs centāmies. Starps. Piemeklēt, manuprāt, ļoti labi varētu piestāvēt kādam tavam koncertam. Mm-hmm. Lūdzu, pastāstiet un padalīties, kā jums veicās tārpu meklēšanas procesā. Man liekas, ka viegli. Vai ne, jo piedāvājums ir gana plašs, un tā kā tas uzstādījums bija svārki, bet svārki izvēle ir milzīga, mēs pat visus nepaguvām apskatīt. Mm-hmm. Un man liekas, ka nu, es iedevu tev šādas tādas padomas un tā kā drosmi sakombinēt lietas, nu, kuras tu parasti tā kā nekombinēji, ja vien neuzdrošinājies. Tā ir, jā, jo tagad, man liekas, es jau redzu jau vairākus svārkus, ko es varētu izvēlēties, kur pirms tam es pilnīgi pat neskatījos. Jā. Es kaut kā pat neredzēju, kā es pirms tam teicu, es tā kā visu laiku vienu veidu kaut ko izvēlējos, bet tagad es
Es ceru, jau, ka esi gūsi daudz svetīgas atziņas un padomas no Sanitas, bet ja mēs runājam par šiem diviem tēliem, kurā no tiem tu jūties ērtāk, kurš tev labāk patīk pašai? Īstenībā nav viens tāds favorīts, jo tas bija tāds vairāk vienkāršāks un šis ir krāšņāks. Mēs katru vēlamies tomēr arī justies krāšņi, es nevarētu izvēlēties tikai vienu, bet... Jā, jau pasākumi jau ir dažādi. Ir ļoti dažādas situācijas. Jā, mēs, kad jūties ērti un labi. Un liels paldies tev, ka piekrit piedalīties mūsu raidījumā un ļāvies mazajam izaicinājumam. Un sveicens tev sūta arī mūsu draugi no Vēl Profesionāls, kas rūpēs par Matu skaistu. Un paldies tev, Jeva, un lai tev skaisti koncerti. Paldies. Pamazām esam pietuvojušies raidījumu izskaņai. Cerams, ka arī jūs otrpus ekrānam sajūtāt pirmās Ziemassvētku noskaņas. Lai jums gaišs un mierīgs advents laiks, bet mēs tiekamies jau nākamajā raidījumā. Raidījumu atbalsta Vella Professionals.